Labrīt, labrīt, dārgie televīzijas skatītāji! Ir sācies pavasaris, un tas mūs lutina ar pirmajiem saules stariem un dabas mošanos. Tāpēc arī mums pašiem ir vēlme doties pie friziera, sakopt savu ādu vai palutināt sevi ar kādu īpašu procedūru. Šodien atrodos skaistuma studijā Katrin Rīgā Lāčplēša ielā 22, taču raidījuma turpinājumā dosimies uz Katrinas starta studiju, kurā tiekās topošie frizieri. Sveicināti, mani sauc Katrīna, un es esmu īpašniece Katrīnas skaistuma studijas salona un mācību frizētavas starta studija. Esmu gan friziera, gan vadītāja, un mana pieredze friziera jomā jau ir vairāk kā 20 gadi. Un pēc savas pieredzes, vadot salonu, esmu sapratusi to, kad jauniem frizieriem trūkst atbalsta, un esmu pamanījis to, kad pabeidzot skolu, kursu, studijas, jaunie frizieri sastopas ar daudzām problēmām. Šeit starta studijā jaunie frizieri gūst atbalstu no mūsu puses, gūst profesionālās iemaņas. Mēs palīdzam, dodam visu nepieciešamo materiālu darbam, piesaistam klientus un tālāk jau ar šādu pieredzi frizierim ir daudz vieglāk vai nu varbūt turpināt darbu mūsu lielajā salonā Katrīnas skaistuma studija vai nu savu praksi, privātu praksi. Šī nav tāda kā mācība frizētava, kāds ir daudzās friziera skolās, piemēram. Šeit jau strādā diplomēti frizieri pēc mācību beigšanas, bet viņiem ātrums nav tik varbūt ātrs, kā vajadzētu. Nu, kaut kāds iemaņas trūkst. Jā, un klienti, kuri nāk, viņiem šeit cena ir patīkamāka, un arī tas nav tāds māceklis, students, ja, bet jau diplomēts frizieris. Jaunie frizieri trenējas gan vīriešu griezumos, gan sieviešu griezumos, matu krāsojumos dažādos, kā arī ikdienā saveidot, ielukot, sevi palutināt, tāpēc esat mīļi gaidīti. Bet tagad dosimies uz izstādi Skola 2024, kurā uzzinājām jaunāko un aktuālāko izglītības jomā. Mūsu skola Latvijā ir 16 gadus. Šobrīd skolā mācās ap 500 jauniešiem. Mēs jau esam liela skola par šiem gadiem izauguši. Mums ir programmas gan radošiem jauniešiem, tāds kā grafiskais dizains, interjera dizains, video operatori, audiovizuālais komunikācija dizains. Ir arī lietišķiem jauniešiem – loģistika, komercdarbības. Un, protams, viss pieprasītākais, varbūt visinteresantākais ir komunikatoriem. Tā ir atsevišķa tāda cilvēka grupa, kas izvēlās viesnīcu pakalpojumus, kur ir iekšā gan turisms, gan restorāna biznes, gan arī viesnīcu biznes. Mēs piedalāmies Erasmus Plus programmā, Nord Plus programmā. Un kas ir jaunums, mēs startējam ar 12 maziem uzņēmumiem Eiropas projektā Junior Achievement. Jaunieši tiešām ražo interesantas preces, un tā ir tāda ļoti liela pieredze gan komercdarbībā, gan arī radošumā. Lielākais un interesantākais, ka viņi strādā visi kopā, radošie ar lietišķiem. Piedaloties Erasmus Plus projektā, jauniešiem ir katram ir iespēja izmantot šo projektu un piedalīties praksēs. Un mūsu partneri ir Spānija, Itālija, Zviedrija, Portugāle, liels izvēles klāsts. Mūsu jaunieši piedalās un ļoti aktīvi startē Skills Latvija. Un arī piedalījāmies un aizstāvējām Latvijas vārdu World Skillā. Katru gadu mūsu jaunieši pēc mācību gada iziet praksi. Respektīvi, viņiem ir CV 4 ieraksti, ar ko mēs arī lepojamies, jo jaunieši iziet praksi reālos uzņēmumos. Uzņemšana skolā sāksies 1. Jūlijā. Nāc un pārliecinies, ka Viktori ir tava pirmā uzvara.
Savukārt tiem, kuriem aktuāla ir augstskolas izvēle, noteikti būs vērtīgi uzzināt kaut ko vairāk par banku augstskolas piedāvāto programmu. Banku augstskola piedāvā gan bakalaura studijas, gan īsā cikla studijas, gan arī, protams, maģistra programmas finansēs un biznesa vadībā. Un šīs programmas ir patiešām unikālas. Gan inovatīvā uzņēmēja darbība, gan kiberdrošības pārvaldība, gan finanšu vadība, gan starptautiskās finanses un banku darbība. Studijas ir iespējams gan latviešu valodā, gan angļu valodā, gan klātienē, gan attālināti. Ir tikai jāizvēlās, kur tālāk attīstīt savas zināšanas. Labdien, Viktorija! Vai tu zini, ka studiju laiks ir gan došanas, gan ņemšanas laiks? Saki, ko tu esi ieguvis studijās Banku augstskolā šajos divos gados? Labdien! Banku augstskolas studiju laikā esmu ieguvusi patiešām daudz. Daudz zināšanu biznesa procesu vadībā, vērtīgus kontaktus, kā arī draudzību ar mērķtiecīgiem jauniešiem, gan vietējiem, gan arī tiem, kas studē ārvalstīs. Saki, bet vai tu kaut ko esi arī devusi citiem studentiem sabiedrībai? Jā, es esmu iedvesmojusi jauniešus izvēlēties finanšu un biznesa izglītību Latvijā. Studēt Banku augstskolā, kā arī šogad organizēju lielu uzņēmējdarbības konkursu Biznes 24H, kurā šogad piedalās vairāk nekā 700 jaunieši no visas Latvijas. Bet tad tu zini, ka tas nav viss. Vēl ir iespēja gan braukt Erasmus studijās uz vienu no 105 mūsu partneru augstskolām. Ir iespēja piedalīties starptautiskos hakatonos, ir iespēja piedalīties biznesa nedēļās un satikties ar savu darba devēju, par kuru pēc tam tālāk kopīgi veidot tavu karjeru. Lieliski! Nu, tieši tāpēc es izvēlējos Banku augstskolu. Dari tā, arī tu! Arī Daugavpils lepojas ar savu plašo izglītības programmu klāstu. Iepazīsties tuvāk arī tu! Daugavpils universitāte tikko nosvinēja savu 100 gadi, tā kā ar pietiekam lielām tradīcijām augstākās izglītības jomā. Piedāvājam vairāk kā 50 studiju programmas visdažādākajos studiju līmeņos, sākot no pirmā līmeņa studiju programmām, beidzot ar doktora līmeņa studiju programmām. Tā kā katrs students gribētājs var atrast attiecīgu studiju programmu attiecīgajā studiju līmenī. Protams, skatoties pašreizējās tendences, tad noteikti viens no tādiem visvairāk pieprasītākajām studiju programmām ir tieši Daugavpils universitātē veselības aprūpes virziena studiju programmas mākslinības. 4 gadu laikā varat iegūt māsas profesiju, kā arī fizioterapija ir arī viena no pieprasītākajām studiju programmām. Tur, ja mēs skatāmies sociālā zinātnes, tā noteikti ir studiju programmas, kas saistītas ar ekonomiku, tiesību zinātnēm un cilvēka drošība aizsardzība. Un, protams, neaizmirsīsim, kā pamatu Daugavpils universitātē vēsturiski ir bijis šis humanitārais bloks, filoloģija un arī mākslu jomas, kur vienmēr gaidam jaunos potenciālos studentus. Šogad mēs piedāvājam aptuveni 700 budžeta vietas, tā kā tas ir pietiekami liels skaits budžeta vietu, lai varētu iekļauties Daugavpils universitātes studentu skaita ziņā. Protams, piedāvājam arī kopmītnes, ja nu kaut kam ir nepieciešams, viņas atrodas pilnīgi 5 minūšu gājienā no universitātes ēkām. Ko tad studenti var darīt ārpus studijām, jo noteikti tas arī ļoti interesanti. Un ko tad var darīt Daugavpilī un Daugavpils universitātē, ne tikai mācoties. Jā, tad Daugavpils universitāte piedāvā studentiem dejot, studenta deja ansamblī Laima, kā arī, protams, mums ir universitātē koris. Un tad, protams, kad gaidīsim visus studentu gribētājus jau šī vasarā uzņemšanas komisijā, lai varētu iesniegt dokumentus un sākt studijas Daugavpils universitātē. Mazo grāmatu izdevniecību spēks un veiksmes formula ir tajā, ka tās ļoti labi zina, ko vēlas saviem lasītājiem dot. Tāds arī ir mūsu nākamais veiksmes stāsts. Izdevniecība radās nedaudz nejauši, jo no sākuma vienkārši mēs gribējām izdot mammas grāmatu paši. Viss. Bet tad kaut kā sanāca uzrakstīt vēl kādu grāmatu un tad izdot arī to, līdz brīdim, kad es sapratu, ka man šis bizness patīk. Patīk iziet cauri gan pašām grāmatu manuskriptām, izmēģināt dažādas lietas, pamainīt skatu punktu autoram, līdz mēs atrodam to, ko mēs tiešām gribam arī izdot kopā.
Līdz ar to arī tas ir tas nākotnes galvenais mērķis, jo ar vienu autoru nav izdevniecība, tāpēc mēs esam paņēmuši klāt arī vēl citus autorus un aicinām citus autorus vispār pieteikties ideju ģenerēšanai, lai tad varētu mēs palīdzēt arī izdot viņu grāmatas. Un tādā veidā kopā radot tieši izglītojoša satura grāmatas, kas var būt gan no mācību palīga līdzekļiem līdz mācību grāmatām, un pašizaugsmē, kas īsti nav ierobežota kāda veida pašizaugsmē. Tas mūsu galvenais mērķis. Es esmu Māra Ozola, manas pirmās grāmatas iznāca 2016. Gadā. Nu, tā ik pa laikam pa kādai iznāk. Sākumā es sadarbojos ar citām izdevniecībām, bet tad laimīgā gārtā man izdevās izaudzināt pašai savu redaktoru un izdevēju, savu meitu Silviju Ozolu. Un mūsu grāmatas ir tādas, lai cilvēks tās lasot vai izmantojot, ne jau visas ir lasāmas kā romāni, varētu augt, audzināt sevi, vai arī dažas tiešām izmantot izglītošanās procesā, palīdzēt sev un, kas ļoti svarīgi, palīdzēt arī skolotājiem un palīdzēt vecākiem un vecvecākiem. Mēs darām visu, lai cilvēks mūsu grāmatas lasot kļūtu gudrāks un augtu. Ar raidījumu turpinājumā dosimies uz Smiltenes pusi, lai iepazīstinātu jūs ar Smiltenes tehnikuma piedāvāto mācību programmu. Smiltenes tehnikums piedāvā iespēju mācīties gan tikko beidzot skolu pēc 9. vai 12. Klases, gan visa mūža garumā. Smiltenē piedāvājam izglītības programmas lauksaimniecības un veterināru medicīnas, ceļubūves un turisma nozarē, bet Alsviču struktūru vienībā ir izglītības programmas cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Smiltenes tehnikums lepojas pirmkārt ar izglītības programmām, kas netiek piedāvātas citviet Latvijā. Ar 100 gadu darbībā balstītām tradīcijām un ar mācību vidi, kurā sadzīvo gan kultūrvēsturiskais mantojums, gan mūsdienām atbilstošas tehnoloģijas. Tehnikums mērķtiecīgi ir ieguldījis finanses gan ēku modernizācijā, gan mūsdienīgu mācību tehnoloģiju nodrošinājumā. Īpaši vērts uzsvērt iespējas un piedāvājumu pieaugušajiem. Neklātienes programma kvalifikācijai veterinārārsta asistents. Profesionālās tālāk izglītības programmas. Lopkopības tehniķis, ceļu būvtehniķis, grāmatveidis. Profesionālās pilnveides mācību programmas, projekta vadība, datorizētā grāmatvedība, digitālās tehnoloģijas ceļu būvas jomā, neformālās izglītības programmas, moduļi jaunu prasmju apguvei. Šobrīd vispieprasītākās ir TR2, TR4 traktortehnikas vadītāju sagatavošana. Priekšrocība mācībām Smiltenes tehnikumā pieaugušajiem ir mācību pieejamība un savienojamība ar ikdienas pienākumiem. Daļa teorētisko nodarbību notiek tiešsaistē darba dienu vakaros. Praktiskās mācības tiek organizētas klātienē, sestdienās. Ja esam ieinteresējuši, gaidīsim Smiltenes tehnikumā. Ja ikdienas vai darba gaitām ir nepieciešams izīrēt auto, mēs jums parādīsim, kur to var darīt. Vai kādreiz esat aizdomājies, kā būtu vadīt prēmium klases automobīli, dinamisku, ar izsmalcinātu interjēru, LED apgaismojumu, citiem vārdiem sakot, cita līmeņa braukšana, prēmium līmeņa braukšana. Tad Prime Auto ir īstā vieta, kur to piedzīvot. Prime Auto piedāvā plašu, dažādu, vieglo automašīnu piedāvājumu no ekonomiskiem auto līdz izsmalcinātiem prēmium modeļiem un dažādu izmēru un kravnesību mikroautobusiem, īstermiņa un ilgtermiņa nomai. Prime Auto pārsniedz parasto, piedāvājot augstas klases prēmium automašīnas un mikroautobusus, nodrošinot komfortu un izsmalcinātību vienu vietu, no grezniem sedaniem līdz jaudīgiem SUV un ietilpīgiem komerctransportiem. Prime Auto ir precīzi atlasījis nepārspējamas veiktspējas automašīnas, apmierinot visu vajadzības.
Arī vienkāršais auto rezervēšanas process un konkurētspējīgās cenas padara Prime Auto par iecienītu izvēli. PrimeAuto.lv digitālajā autoparkā atlasiet vēlamo automobīli un veiciet tiešsaistes rezervāciju. Īpaši novērtējot klientu ērtības, Prime Auto ir parūpējies, lai digitāli auto būtu gan viegli atrodams, nomājams un saņemams. Tādēļ ļoti iecienīts ir arī pick-up servis, kad kārotais auto tiek nogādāts jums ērtā dienā, laikā un vietā. Joprojām domājat, kā būtu sēsties pie prēmium autostūras? Pārstājiet gremdēties domās. Piedzīvojiet luksusa pieredzi ar Prime Auto bez lieliem izdevumiem. Jūsu prēmium līmeņa pieredze var sākties tieši šeit. Tagad ir daudz vairāk iemeslu doties ceļā ar Prime Auto. Turpinājumā par uzņēmumu, kurš jau daudzus gadus strādā ar labiem rezultātiem Latvijā. Hidraulika Bauteile Baltika ir dibināts no 2008. Gadā. Sākām kā vairumtirgotājs, tagad esam jau attīstījušies arī ražošanas montāžas virzienā. Ražojam gan priekš vietējā tirgs, priekš lielajiem uzņēmumiem, OEM uzņēmumiem, gan arī priekš ārzemēm, priekš Vācijas tirgs. Ražojam hidropievadas, tas ir tā kā šļūtens, jā. Tas ir hidraulikai, teiksim, dažādiem lieliem spiedieniem, teiksim, lai darbinātu dažādas mašīnas. Un piegādājam preces lielā mašīna būs uzņēmumam. Attiecīgi to gan vairāk var saukt pa montāžam, mēs samontējam no gatavā izaļmateriāla konkrētas lietas. Viens no mūsu pirmajiem klientiem Latvijā bija Bucher Municipal. Viens no lielākajiem, ja ne lielākais mašīna būs uzņēmums Baltijā. Tagad mums Vācijā ir attīstījušies arī vairāk lauksaimniecības uzņēmumi, kas ir Lemken, Stoll, teiksim, ir zinām pasaulē, teiksim, uzņēmumi. Speciālisti kā tādi šajā jomā Latvijā netiek izglītot. Ja tad tikai ārzemēs var izglītot tos speciālistus. Tāpēc ar speciālistiem vienmēr ir problēmas. Apmācības veicam šeit uz vietas, kas saistās tieši ražošanas montāžas procesu, teiksim, darbiniekiem. Jā, mēs esam arī auguši, teiksim, ja pagājušajā gadā mēs bijām 12 darbinieki, tagad jau esam līdz 18 izauguši, tā kā diezgan liels pieaugums saistībā ar to, kā mēs piesaistījām jaunu klientu arī Vācijā mūsu produktiem. Par nākotnes plāniem plānojam arī palielināt mūsu telpas, tad atvērsim jaunu noliktavu, arī papildus būvēsim, tā kā augam visu laiku un attīstamies. Mūsu veiksmes atslēga ir mūsu komanda, tie ir kolēģi, darbinieku, bez kuriem attīstība uzņēmumam nebūtu iespējama. Sauc mani Jānis Pelns, pēc profesijas esmu tehniskais ortopēds un nodarbojos ar pēdas noslodzes datordiagnostiku, jeb tādā medicīniskā terminoloģijā podometrija. Konkrēti ar podometriju nodarbojos jau, ja nemaldos, 9 gadus. Tas ir gaitas stājas analīze. Nāk cilvēki ar, teiksim, dažādām jau sekundārām sekām, blakus parādībām, sāpes pēdās, potītes ceļos, gūžās mugurā. Un tad, izanalizējot stāju gaitu, meklējam risinājumu, kā var palīdzēt cilvēkam. Cilvēks uzkāpj uz spiedienu platformas un ekrānā es redzu, teiksim, pēdas digitālo karti. Kādas vietas tiek vairāk noslogotas, kādas mazāk, un vadoties jau pēc šī zīmējuma, es varu spriest, ko darīt tālāk. Tiek vai pielāgoti kaut kādi palīdlīdzekļi, respektīvi tas varētu būt kaut kāds no zolīšu, apavieliktnīšu veidiem, kuri tiek piekoriģēti individuāli katram pacientam. Ir labāk pārbaudīties, uzzināt un atrisināt to jautājumu. Optimālais vecums būtu no 5 gadi, kaut gan arī skatāmies bieži vien krietni mazākus, bet tā galējā robeža noteikti nav noteikta. Tur jebkuram varētu būt. Osteopāts strādā ar rokām, diagnostika notiek ar acīm un rokām.
tas, ko cilvēks atnes līdz analīzes, rengeni un visas citas lietas izmeklējumi, protams, ka tas viss palīdz, bet galvenais informācijas avots ir pacients to, ko mēs redzam. Viņa ķermenis, kā viņš kustās, kā viņš stāv, kā viņš ienāk pa durvīm kabinetā, tādā veidā mēs stādām diagnozi. Bieži vien mums tās ir tādas funkcionālas diagnozes. Tur ir fiksāts, tur ir iestiepums, tur ir mazkustīgums un tā tālāk. Cilvēki ar sāpošām mugurām, sāpošām galvām, saucamajām migrēnām, osteohondrozēm un tām lietām. Tas nāk biežāk. Bet tā jau ir tikai viņa sūdzība. Tā osteohondroze un tā sāpošā mugura un sāpošā galva, jo bieži vien mēs nonākam pie kaut kā, vai tie ir redzes traucējumi, kad cilvēku vienkārši tā nepareizā redze vēl nu velk uz priekšu vai stumja atpakaļ. Ja? Tie varbūt arī cilvēkam stājas traucējumi pēc kaut kādas operācijas vēderā, kad viņam ir bijusi žultspošļa operācija, aklās zarnas operācija, kad tas cilvēks novilkts šķību ar šo rētu un tālāk viņš cenšas zemapziņā nostāties taisni un tālāk, un tad sākās mugursāpes. Tā kā tās pamata sūdzības, ar ko viņš nāk, nevienmēr būs tā atbilde. Mēs esam vairāk osteopāti šeit. Piemēram, es vairāk ārstēju sāpošas muguras, sāpošas galvas, bērnus ar negļošas, maz zigdaiņas, neēdošas, atgrūšanas, asimetriskas pozas. Nu, tas var būt biežākais. Šī ir funkcionāla medicīna. Ja, tas nozīmē to, ka dzīvība ir kustība. Un ļoti daudz no tām problēmām, ko cilvēks atnāk, viņš atnāk ar kādu audu mazkustībumu. Tam, ko es parasti saku blakus, ja beigās, es saku, jums noteikti pašam vajadzīgi kaut kādu kustību, kaut kādu fizkultūru, vai tā būtu specifiskāk pie fizioterapeita, vai vienkārši pastaigas ar suni vai peldēšanu un tā tālāk. Jo bez kustības jau atkal tas viss sasēdīsies un atkal cilvēks atkal atnāks ar to pašu problēmu. Mūsu pēdējais stāsts būs par uzņēmumu, kurš savā jomā ir izaudzis un kļuvis par vadošo tentu un angāru uzstādītāju Latvijā. Labdien! Es pārstāvu zīmolu Storex. Esmu pārstāvis Latvijā. Mēs nodarbojamies tentu tirdzniecību. Veicam ne tikai pārdošanu, bet arī veicam uzstādīšanu Latvijas teritorijā. Angāri tiek ražot pēc augstākās kvalitātes standartiem un atbilst visām Eiropas Savienības prasībām, ko apliecina Eiropas Savienības certifikāts. Tie ir daudz funkcionāli un plaši pielietojumi gan lauksaimniekiem, gan biznesam. Pieejami dažādos izmēros un ik viens atradīs atbilstošu angāru modeli savām vajadzībām. Pirmie angāri Latvijā tika uzstādīti pirms 14 gadiem, un tie joprojām lieliski kalpo mūsu klientiem. Šogad laikā angāru modeļi ir pilnveidoti, lai maksimāli nodrošinātu klientiem ērtu to lietošanu, kā arī pielāgot Latvijas klimatiskajiem apstākļiem. Par kvalitāti runā daudzi, bet mūsu angāri to pierāda ne tikai to, ka kalpo vairāk kā 10 gadus, bet spēj izturēt ekstremālos laika apstākļus, kas arvien biežāk sāk mūs pārsteigt. Mums ir svarīgi, lai klienti ir apmierināti, tāpēc katram klientam ir individuāla pieeja, atbilstoši viņa vajadzībām, un cenšamies rast piemērotākos risinājumus, sniegt augstāko servisu arī pēc angāra iegādes. Esam pateicīgi un lepni, ka klienti ir mums uzticīgi un atgriežas atkal un atkal pie mums, lai iegādātos 2., 3. un 4. angāru. Šoreiz raidījumā tas arī viss, lai jums skaists pavasars, mīļie skatītāji, un tiekamies jau atkal pēc divām nedēļām.